Esiet sveicināti visi atpakaļ mežā. Sveiciens īpaši tiem, kas ļoti gaidīja meža ceļa video. Tad beidzot viņš arī ir klāt. Kā redzat, šajā posmā jau Melnzeme ir noņemta, jeb augsnes virskārta, un tur mazliet tālāk jūs redzēsiet, kā ekskavātors turpina to darīt, noņemt augsnes virskārtu. Šeit tālāk ir izrauts tikai koku cēlumi, kas ir sakrauti gar malām, un vairāk nekas nav darīts, tā kā visu vēl priekšā. Nu ko, jāsāk rakt grāvi. Sen esmu racis grāvis, tāpēc mazliet sākumā jāpierod būs pie grāvju kausa, tad jau viss aizies labi. Sākšu es grāvi rakt no pirmā krustojuma uz šī ceļa, un rakšu es viņu uz ceļa sākumu, un pēc tam otru grāvi nākšu apakaļ pa otru pusi. Interesanti uz šī ceļa būs tas, ka es visus grāvis rakšu ar 3D GPS palīdzību. Nebūs izpraust nevienu mietiņu, kā rākām agrāk. Sākumā man pirmos metrus izspraudīs vēl mietiņas, lai viņi varētu paskatīties, vai sakrīt GPS ar nospraustajiem mietiņiem. Tas arī būs viss. Tā kā būs arī interesanti paskatīties, vai GPS tomēr nemelo mežā. Smilšainā augsnē es vienmēr uzlieku -10 cm no projekta atzīmes, lai grāvis būtu dziļāks. Jo būs gruntsūdeņi un to grāvis kalos ciet, un pēc tam nebūs vajadzīga augstuma atzīme. Tāpēc es roku uzreizām dziļāk viņu. Šeit es mazliet jums pastāstīšu, ko jūs varat redzēt uz planšetes ekrāna. Tātad šeit mobilā interneta signāla stiprums. Ja nebūs šis mobilais internets, tad arī nestrādās GPS. Šis ir GPS signāla rādījums. Ja pašā centrā ir balts, tad ir vislabākais un visprecīzākais GPS signāls, kad jau paliek tālāk otrajā aplītī un trešajā aplītī, tad ir ļoti neprecīzs signāls un praktiski nevar pastrādāt vairāk. To jūs vēlāk arī redzēsiet turpmākajos video. Entrips. Tas ir protokols, kas nodrošina GPS korekcijas datu straumēšanu, izmantojot internetu. Tas ir tā, ja nerādās entrips, tad arī nav iespējams pastrādāt, jo viss rāda neprecīzi vai arī vispār neko nerāda vairāk. Šis ir ceļš. Šī līnija apzīmē grāvi, pa kuru man arī ir visu laiku jāvada ekskavātors, lai grāvis būtu taisni. Šī līnija ir grāvis līpā mala, kas aiziet uz ceļu. Un šī līnija ir grāvi dibena atzīme. Šeit jūs varat redzēt starpību starp grāvi dibena atzīmi un kausa novietojumu augstumu. Šeit ir jābūt pa nulēm, tad ir grāvja vajadzīgā atzīme.
Pagaidām jūs redzat, ka 12 cm ir pa augstu. Šeit var redzēt to, ja jūs esat izdarījis kaut kādu atkāpi no vajadzīgā projekta augstuma, kā piemēram es šeit esmu uztaisījis pa -10 cm dziļāk. Grāvis jāiesāk rakt ir diezgan precīzi, lai pēc tam vēlāk nebūtu grāvis nost no ceļa pa daudz, vai arī nebūtu jau sācis iet ceļā iekšā, ka pēc tam ir jāsāk labot un jātaisno grāvis. Padīzelējies uz priekšu. Šeit var redzēt divus mietiņus. Šie mietiņi ir iesprausti tajās vietās, kur ir pagrieziena punkti. Šeit ir viens pagrieziena punkts, tur ir otrs. Vēlāk paskatīsimies, vai sakritīs ar to, ko man rāda GPS. Pagrieziena punkts sakritīs. Jo tur ir pārēja no platāka ceļa uz šaurāku ceļu. Tagad arī visu izrakto gruntu es sākšu kraut damperos, un damperi vedīs visu gruntu uz priekšu. Tur mazliet aiz līkumu, ko jūs redzat priekšā. Jo viss, ko jūs redzat priekšā, šo
ceļa pamatu, un visi ir jāceļ uz augšu, vismaz pa pusmetru. To jūs vēlāk arī redzēsiet. Grāvja dziļums sākumā šeit būs metrs, pēc tam vēlāk jau virzīsimies uz ceļa sākumu, tur jau būs dziļāk pa metru, 1,20 m, 1,30 m dziļumā. Man jānoņem šī augsnes virskārta, jo man šeit būs jābrauc vēl taisni, to jūs vēlāk redzēsiet. Man šis uzkalniņš traucēs, jo savādāk man ekskavātors stāvēs ļoti šķīvi. Būs grūti rakt grāvi.
vajadzīgais dziļums ir, tagad man ir jāvirzās uz priekšu. Kaut gan jūs redzat, ka ekskavators jau ir aiz pagrieziena punkta, un viņam būtu jāstāv tā, bet es nedrīkstu vēl griezt ekskavatoru. Šeit jūs redzat pagrieziena punkta mietiņu, līdz kuram grāvis ir jāatroka taisni. Un šim mietiņam ir jāsakrīt ar planšetē parādīto pagrieziena punktu. Esmu ticis jau līdz pagrieziena punkta mietiņam, un it kā varētu sākt griezt grāvi, bet ir viena nianse. Lai griež šitā metrīgu grāvi, ir jāizrok vēl aiz pagrieziena mietiņa vismaz metrs, un tad var sākt griezt grāvi. Tad nebūs pa šaura šis paplašinājums. Ja jūs sāksiet ātrāk griezt grāvi, tad beigās, kad uzbērs ceļu, šī vieta, kur atrodas mietiņš, būs pa šauru. Planšetē varat redzēt, ka arī kausa novietojums stāv šķībi, jo es esmu uzbraucis uz aizmugurē esošās Melnzemes čups. Kā ekskavators sasvarās, tā GPS attēlo kausu šķībi. Viņam reāli, kad iztaisnosies ekskavators, jūs vēlāk redzēsiet, ka kaus būs krietni tuvāk grāvi malai. Tā ir vēl viena nianse, vismaz manā gadījumā, jo man uz paša grāvju kausa nav sensora, kas parādītu grāvja kausa slīpuma stāvokli. Bet tas priekš grāvju rakšanas arī nav vajadzīgs. Tagad varu nostāties taisni uz grāvi līnijas, ko var redzēt planšetē, un sākt rakto starp pirmo pagriezienu un otro pagriezienu punktu to grāvi. Mums jau kaut kur būs jāgriežas riņķi, jāstamjās atmuguriski iekšā, te būs. Es cito priekšu visu. Garais signāls vienmēr apzīmē to, ka dampers ir pilns. Īsais signāls nozīmē to, ka damperim ir jāapstājas.
Tagad varat redzēt, ekskavators tagad iztaisnojās. Kauss planšetē ir attēlots taisni. Esmu izradis grāvi jau līdz otrajam pagrieziena mietiņam, un šeit arī ekskavators planšetē ir jāvada taisni, nedrīkst to griezties ar ekskavatoru, kamēr nav atrakts līdz ar kausu līdz mietiņam. Un šeit, kad roka no platākas vietas uz šaurāku vietu, ir viena nianse. Nedrīkst aizrakt tālāk par mietiņu. Vai arī šeit planšetē pa pagrieziena punktu. Planšetē to redzēt būs grūtāk, bet reāli, ja ir izsprausti mietiņi, tad ir vadīties vieglāk. Ja tu aizrakst tālāk par mietiņu, tad tu jau būsi ieracies ceļā iekšā, un tas jau nav labi. Šeit var darīt tā, ka var arī ātrāk sākt ņemt to līkumu. Nevajag rakt tieši līdz ceļa malai, kā es to daru tagad. Var ņemt ātrāk jau griezt to grāvi, un tad nebūs nekādu kļūdu. Tagad varat redzēt, kā izskatās šis līgums, vai pārēja no šaurā, no platāku uz šaurāku reālajā dzīvē un kā izskatās planšetē. Tagad man ir jānostājās taisnī, lai es varētu sākt rakt pareizi taisno grāvi. Tagad būs kaut kādi pārsimts metri taisnais grāvis. Ļoti svarīgi ir iesākt viņu taisni, lai nav visu laiku jāgroz turp šurp, un tad grāvis sanāk ar līkumiem. Tagad jūs varat redzēt, ka grāvis ir tieši tādā vietā, kur ir paredzēts projektā, bet man vajag, lai grāvis būtu bišķiņ nost no ceļa malas kādiem 20 centimetriem. Jo, ja kaut kur nosteigās grāvis, un tev būs precīzi kā projektā tu raksti, tad arī to jau ierakt ceļā iekšā, un tas vairs nav labi.
jo tad nebūs ceļa vajadzīgais platums. Ja tev ir rezerve, tie 20 cm, tad tu vismaz vēl var bišķiņ nokļūdīties ar grāvi pa labi, pa kreisi. Šeit jau es esmu parads mazu gabaliņu tālāk un var redzēt, kad esmu jau atkāpies no malas bišķiņ, kā es arī gribēju. Un tā arī turpināšu rakt tālāk, ieturot tādu attālumu no malas. Tur tālāk varat redzēt, ka buldzers strādā. Viņš stum jau vajadzīgo klātnes augstumu, jo tur materiāls ir par daudz. Tur mēs tiksim nākošajā sērijā. Tad arī varēs redzēt tuvāk, kas tur ir izdarīts. Un cerams, ka tagad jums būs vairāk skaidrs, kāpēc es to daru tā un kāpēc es to daru šitā. Un varbūt kādam būs noderīgi man izskaidrojumi par grāvu rakšanu. Un, protams, sekojam līdz nākošajiem video, jo dziļāk mežā, jo paliks interesantāk. Tiekamies nākošajā sērijā.